Re! Viss ēters ir te! Daugavpils reģionālajā slimnīcā pat labam strādā 15 ārsti no Ukrainas. Lielākoties tie ir anesteziologi un reanimatologi, ir arī ķirurgi un traumatologs ortopēds. Viņi ir saņēmuši visus dokumentus no savas valsts, lai sāktu darbu Daugavpils slimnīcā. Taču slimnīcas vadība atzīst, lai ārsti varētu sākt strādāt, jāaiziet sarežģīts juridisks process. Daugavpils reģionālā slimnīca piesaista ne tikai vietējos jaunos ārstus, bet arī ārstus no Ukrainas. Kā skaidro slimnīcas valdes loceklis, tad situācija ar ārstu piesaisti turpina uzlaboties. Piemēram, pēdējā gada laikā ir atnākuši 6 jauni ārsti no citām slimnīcām, un 15 ārsti dod savu ieguldījumu arī no Ukrainas. Pirmie kolēģi no Ukrainas uzņemti jau maijā, bet pagājušā nedēļa darbu sākuši ārsti arī no Hersonas. Tas ir ļoti juridiski sarežģīts process, un no pašā sākuma kad bija definēts, ka tas ir ap nedēļu aizņēmis dokumentu apstiprināšanas starp ārstu biroju un Ukrainas valsts institūcijām, tā teiksim, tā jau toreiz nebija. Un, principā, ir joprojām tie kolēgi, kas gaidīja ap 4 mēnešiem, kamēr vienkārši Ukrainas pusē apstiprinās, ka viņiem tiešām ir tas registrs, ir tie diplomi un visi nepieciešami registri. Par spīti tam, ka viņam tas ir viss uz rokas, tomēr jābūt tam apstiprinājumam no Ukrainas puses, jo lai iespējams nebūtu tā dokumentu viltošanu. Slimnīcas vadītājs atzīst, ka Ukrainas puse arvien mazāk iesaistoties palīdzības sniegšanā saviem pilsoņiem, tomēr to saprotot kā vēlmi noturēt ārstus savā valstī. Tie kolēgi, kas ir izvēlējušies mūsu, tā teiksim, valsti, un mēs varētu nostiprināt, uzlabot savu situāciju, viņus uzņemot, palīdzēt gan sev, gan viņiem. Viena no jaunajiem ārstiem ir Jeļena Pokusova, kur iededās no Ukrainas jau maijā, lai strādātu šeit. Kā atzīst Jeļena, tad ļoti svarīgs ir slimnīcas personāla atbalsts. Nodaļā man arī pieņēma labi. Man ir brīnišķīgi kuratori – Tatjana Mihailova Vinogradova, anestezologs ar lielu pieredzi. Ziniet, es šeit nokļuvu kā uz kvalifikācijas paaugstināšanas kursiem, jo es dzīvoju nelielā pilsētā un strādāju slimnīcā, kur ir mazāk nekā Daugavpilī. Lai gan šobrīd valsts likumdošana neparedz, ka ukraiņiem būtu jārunā latviski, jo darba devējs var piedāvāt tulka pakalpojumus, Biedrības intelekta parks vadītāja Maija Burima atzīst, ka Ukrainas civiliedzīvotāju interese par latviešu valodas apguves kursiem ir ļoti liela. Tajos brīžos, pat kad viņiem ir dežūras, jo viņiem ir maiņu darbs, arī tad viņi, tai brīdī, kad viņiem nav pacientu, viņi meklē iespēju no palīgtelpām, no visneiedomājamākajām situācijām pieslēgties, un tad viņi pasaka, ka šobrīd viņi nevar aktīvi iesaistīties, viņi vismaz klausās vai ir iesaistās aktīvi, prasa pat papildu uzdevumus. Kā norāda biedrības valdes priekšsēdētāja Maija Burima, tad visi mediķi, kuri apgūst biedrības piedāvātos latviešu valodas kursus, ir pieteikušies arī otrajam līmenim. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.